Un par tām ilgtermiņa saistībām ar jaunajiem modeliem es arī tūlīt jautāšu, bet nu, jāsaka, ka šis modelis jau ir atlikts. Jūs jau viņu gribējāt ieviest gal galā jau ar šo septembri, tagad tas būtu jābūt ar nākamo septembri. Es saprotu, ka ir vienošanās arī ar pašvaldībām, bet tagad vairs nav naudas. Tad plāns ir vēl mēģināt pa gadu kaut ko atrast vai vēl atlikt, bez naudas taču nevar ieviest. Es teiktu, ka sadalīt šo modeli vairākās kārtās, jo tas, ko risina modelis, viens ir taisnīgums attiecībā pret skolotājiem, otrs tas risina arī slodžu balansēšanas jautājumu, trešais tas risina ļoti būtisku atbalsta personāla vajadzību, kas ir tieši mērķēts uz bērniem. Un skatoties šajos trīs nu, tādos grozos, es teiktu, te ir ļoti būtiski, ka mēs sākam šo modeli ieviest un ieviešam šo taisnīguma elementu, jo šobrīd, nu, es tomēr gribu šo piemēru izstāstīt. Ja jums pašvaldībā samazinās bērnu skaits, tad attiecīgi samazinās arī finansējuma apjoms uz pašvaldību, jo naudu seko bērnam pašvaldībā. Un tanī brīdī pašvaldība, lai noturētu atsevišķu skolu darbību kaut vai minimālā līmenī, šo naudu paņem no lielākajām skolām. Līdz ar to atalgojums nepalielinās tajās skolās, kur bērnu skaits ir lielāks, bet nu, tiek vienmērīgi izsmērēts pa sistēmu, un līdz ar to mēs neradām arī nu, tādu ekscelenci un izglītības kvalitāti. Un tā ir viena no tām mūsu grūtākajām lietām. Mēs šobrīd neapzināmies, kāda ir demogrāfijas spēle. Viņa nav nu, mums par labu. Bet, Čakšs kundze, tas ir, kā jūs aizstāvat šo modeli? Bet Nē, tas ir... nav, kā es aizstāvu modeli. Tas ir, kā es aizstāvu bērnus, kuriem šobrīd netiek piedāvāts kvalitatīva izglītība. Labi, lai tā būtu, bet mans jautājums ir par finansējumu. Vai jūs tad redzat, ka pa šo gadu kaut kāds finansējums varētu atrasties, lai varētu no tā septembra ieviest kaut vai kārtās, kā jūs sakāt? Jā, es redzu, ka mēs varam pārskatīt gan valdības izdevumus vēl, gan, protams, attiecīgi skatīties tajās programmās, kas ir izglītības ministrijā. Un tad man ir jautājums, Vanagas kundze, nu, ja tagad prasība bija, lai visi tie 30 miljoni, kas ir piešķirti, tie tad aiziet algās. Tagad Čakšs kundze saka, pa gadu varētu mēģināt kaut ko pārskatīt, varbūt kaut ko pārdalīt vēl naudu. Tur tad jūs piekrītat, ka tas tad aiziet modelī, jūs neprasīsiet, lai tas arī iet algās. Tā tad, kā jau es teicu, mēs piekritām nu, tam, ka nav pilnā apmērā grafiks izpildīts pie nosacījuma, ka ir perspektīva nākotnē, tā tad prioritāri izpildīt uzņemtās esošās saistības un likumu neviens nav atcēls par algas grafiku. Un tāpēc tad arī skatāmies, jā, mēs esam konceptuāli, mēs esam par jauno modeli, bet tas ir jāpilnveido, un te es nedaudz oponēšu, tur, kur bērnu skaits samazinās, nauda ir mazāk, tas kvalitāte, tāpat pedagogi nestrādā sliktāk, ja? Bet jaunajā modelī ir tiešām arī virkne uzlabojumi, un te es arī vēl gribētu teikt to, ka jaunais modelis, ir ļoti rūpīgi jāskatās, lai nepasliktina situāciju tur, kur jau ir pietiekams bērnu skaits. Ja? Jo to, ko mēs redzam šajā gadā, no šī gada septembra, diemžēl tiks sodītas tās pašvaldības, kurās tieši ir sakārtots tīkls 17 pašvaldības. Un nedrīkst pieļaut, ka jaunajā modelī ir arī kaut kas līdzīgs, ka tur, kur ir labi, ja šobrīd nedrīkst būt sliktā. Tās ir vecās politikas sekas, diemžēl, un tieši to mēs risinām ar jauno modeli. Un tas, ko es gribu teikt, skolotājs nestrādā sliktāk, vienkārši skolotāji vairs tur nav, jo viņam nevar samaksāt, un tad attiecīgi uz šo bērnu skaitu, vienkārši skolotāji vairs nav.